Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Jāņa evaņģēlija 14. Nodaļas, kur 3. Pantā Jēzus saka, kad es būšu aizgājis un jums vietu sataisīs, es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, lai arī jūs būtu tur, kur es esmu. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, šajā vakarā mēs atkal pateicamies, ka drīkstam dzirdēt Tavus vārdus, un caur tiem mūsu sirdis var tikt stiprinātas, iedrošinātas, mierinātas. Jo Tavos vārdos mēs atklājam savas dzīvības pamatu. Tavos vārdos darbojas Tavs gars, kas cilvēku dziedina, kas cilvēku nomierina, paceļ, kas dod mums visu nepieciešamo, lai mēs varētu soli pa solim, ejot cauri šai dzīvei un pasaulē, virzīties pretī tam mērķim, kādēļ Tu esi mūs radījis un veidojis. Mēs pateicamies, ka Tu esi nācis mūsu vidū, ka Tu esi piedzimis šajā pasaulē kā viens no mums, un esi līdz ar to katram no mums padarījis pieejamu Tavu klātbūtni un pestīšanu tādā veidā, kā tas iepriekš nebija iespējams. Jo nu mēs varam ne tikai ticēt un savās lūkšanās Tevi uzrunāt, bet caur Kristus dzīvi mēs varam ieskatīties Tavā vaigā, mēs varam iepazīt Tevi un izprast Tavus ceļus. Un līdz ar to atrast dziļāku mieru un pamatu savai ticībai, savai paļāvībai. Tu, Kungs, esi mūsu sākums un gals. Tu esi mūsu radījis, un Tu esi arī nācis, lai mūs izglābtu no mūsu kļūdām, nepilnībām, no visa tā, kas mums neizdodas, kur mēs rīkojamies aplami un daram pāri sev un citiem. Tu nāc mums patiešām palīdzēt, ne tikai mūs gudri pamācīt, ne tikai mudināt mūs kļūt savādākiem, bet Tava mīlestība ir redzama kļuvusi. Tu esi nācis šajā pasaulē, lai mēs varētu vienkārši pieķerties pie Tavas rokas, pieķerties pie tā, ko Tu mums saki, un uzticēties, un ļaut Tev mūs izglābt. Bet Tu esi ne tikai mūs radījis, ne tikai Tu šobrīd esi kopā ar mums, bet Tu esi arī tas mērķis, kam mēs virzamies pretī. Un šodienas lozungā Kristus mums to atgādina, ka viņa darbs šajā pasaulē turpinās, bet reiz tas tiks pabeigts. Tā būs viņa otrā atnākšana. Tas brīdis, kad viss, iekš visa, būs Tevis caurstrāvots. Tas būs tas brīdis, Kungs, kad pēkšņi mēs visi kopā atklāsim, ka Kristus vārdi ir dziļāki un stiprāki par šīs pasaules un zemes pamatiem, ka viņa vārdi nezūd, pat tad, ja debesis un zemes uzstu, ka viņam bija un ir taisnība, ka viņš ir dzīvības un visa labā avots šajā pasaulē. Kungs, šobrīd mēs to redzam un ticam tam daļēji, bet reiz tas piepildīsies pilnā mērā. Un cik svarīgi mums šodien ir dzirdēt, kā Tu mūs iedrošini, ka Tu esi mums sataisījis vietu Tavā valstībā, ka Kristus ir nācis, un Kristus ir miris tāpēc, lai mēs caur viņu dzīvotu, lai mēs būtu tur, kur Tu esi, lai mēs būtu kopā ar Tevi, kopā ar Tavu mīlestību un Tavu gaismu vienmēr. Kungs, ļauj mums šovakar to apzināties, ka vienalga, kas mūsu dzīvē notiek, ko mēs spējam, nespējam, kas mums sanāk, vai vēl arvien nesanāk. Ne jau mēs esam savi pestītāji, ne jau mēs esam mūsu dzīves pamats. Mēs varam uz šī pamata stāvēt un priecāties un dzīvot, bet pamats esi Tu. Un tāpēc pēdējā nozīmē mums jāmācās visu Tev uzticēt. Un katru vakaru, Kungs, Tu mums to māci, jo ļauties miegam tas nozīmē visu palaist vaļā. Tad, kad esam aizmiguši, mēs vairs nevaram darboties, mēs vairs nevaram kontrolēt visu, kas notiek apkārt. Tā mēs katru dienu mācamies, no vienas puses darboties un strādāt, bet no otras puses visu uzticēt Tev. Un šajā brīdī mēs šajā noskaņā Tev arī uzticam ne tikai paši sevi, bet
arī mūsu mīļos un tuvos, par kuriem rūpējamies un raizējamies, domājot par viņu veselību un par visu, kas viņiem vajadzīgs. Tev mēs uzticam arī tos, kas jau aizsaukti tavā priekšā, zinot, ka neviens tev nav miris un nevienu tu neesi aizmirsis. Tev mēs uzticam mūsu zemi un tautu, tev mēs uzticam šo pasauli, kurā mēs dzīvojam, un ikvienu cilvēku un būtni tajā. Uzticam tev, jo no tevis nākam, tevī dzīvojam un tev pretiejam. Tu esi mūsu Dievs, un nav neviena cita, pie kā mēs tvertos, kā mēs ticētu, no kā mēs gaidītu visu labo. Tāpēc pieņem mūs šajā brīdī, dod mums atpūtu šai naktī un spēku atkal jaunai dienai. Bet pāri visām lietām, mēs tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.